Bet pat pašmājās. Pirmdienā, tieši pēc nedēļas, no 15. maija, varēs sākt iegādāties dziesmu un deju svētku biļetes. Vispirms tas notiks internetā un uz dažādiem svētku maksas pasākumiem pakāpeniski. Gan biļešu tirgotāja izvēle un konkursa pārsūdzība, gan iepriekšējo gadu nepilnības ar informācijas sistēmu pārslodzi liek šim jautājumam pievērsties plašāk. Arī par svētku pasākumu organizāciju intervija ar dziesmu un deju svētku izpildu direktori Daini Markovu. Labrīt. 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 Sakiet, kādā fāzē pašlaik ir svētku rīkotāji ar vispār dziesmu svētku organizācijas to plānošanu? Kas ir vispār jūsu, jums nospiež prātu, teiksim tā, šajās dienās un šajās nedēļās vairāk? Paldies par jautājumu. Protams, ka šobrīd ir maksimāli aktīvā fāze svētku sagatavošanas procesā. Visos līmeņos, gan saistībā ar īpaša dalībnieku labbūtību, ar svētku pasākumu organizēšanu, ar visām tehniskajām lietām, visām organizatoriskajām lietām, ar visu to pasākumu kompleksu, ko ietver savī dziesmu svētki. Protams, arī notiek, ir finalizējis arī šobrīd skatas, finalizējis arī dalībnieku skaits. Tātad tas arī būs taps zināms tikai maijā, maija vidū, kad viss arī beigsies viss šīs skatas. Faktiski es varu teikt, ka ļoti, ļoti karsts brīdis šobrīd. Jā, ļoti karsts jautājums daudziem, protams, ir par biļetēm, biļešu tirzniecību. Mēs jau minējām, 15. maijā sāks tirgot, vai tas ir datums, tā teikt, iecirsts akmenī, nemainīgs, un tiešām 15. maijā tad biļets nonāks tirzniecībā? Jā, sākot no 15. maija, kā jau jūs teicāt, arī pakāpeniski tas notiks, nenotiks uz visiem pasaukumiem vienlaikus. Un tas tiešām ir iecirsts akmenī. Nekādas pārsūdzības, nekādas apstrīdēšanas vairs nav iespējams. Protams, ka nē. Starp citu, vai ir skaidrs, kā tā tirzniecība notiks? Es saprotu, algoritms noteikti ir skaidrs organizatoriem un tirgotājiem, tad varbūt mūsu skatītājiem var vēlreiz atgādināt, kādi ir tie apjomi, secība, virtuālā rinda, ja? Izskanējas arī šāds termins. Pirmkārt, tirzniecība noritēs pakāpeniski, tātad no 15. maija, un tās būs trīs tirzniecības dienas. Tātad pirmdienā, 15. maijā, 10:00, cilvēkiem būs iespēja iegādāties biļetes uz visiem citu nozaru pasākumiem, kas nav dziesmas un kas nav dejas. Tur ir daudz dažādu koncertu, ir vokālo ansambļu koncerti, ir kokļu mūzikas koncerti, ir pūtē mūzikas koncerti, ir bērnu mūzikas koncerti, ir vokāls simfoniskās mūzikas koncerts. Liela daļa šo pasākumu, un tātad šie ir tie, uz kuriem sāks biļetes tirgot 15. datumā. Otra diena, kas ir dēju diena, ir 17. datums, un tā ir trešdiena. Un tad mēs varēsim iegādāties biļetes uz visiem dēju lielu uzvedumiem. Tātad uz lielu uzvedumu Balts, kas ir Arēnā Rīga, un uz lielu uzvedumu Mužīgais zinājs, kas ir Daugavas stadionā. Cik biļetes būs pieejams? Tātad Daugavas stadionā kopumā, tātad Arēnā Rīga ir divi koncerti, katrā koncertā aptuveni 6000 biļešu, un Daugavas stadionā tātad ir trīs koncerti, un tātad katrā no koncertiem, te mums gan iet no dalībnieku kvota 25%, kas ir no šiem mūžīgā dzinēja, un tieši Balta koncertiem kopumā es teiktu, ka tās būs ap 20 000 biļešu, kas būs publiskajā tirzniecībā. Bet es pabeigšu vispirms par tiem datumiem, lai mēs ar citu informāciju varbūt nenojauktu šo te, chronoloģiju. Tātad pirmdien citi pasākumi, otrdien deju dienu. Jā, nē, trešdien deju dienu. Trešdien deju dienu. Jā, trešdien. Divas dienas dodam tātad iegādāties uz citiem pasākumiem, un tad ir deju diena. Un piekdienā ir, kas ir 19. datums, tā ir Meža parka diena. Abu kora koncertu diena. Tīrums dziesmas ceļš un noslēguma koncerts kopā augšu. Tālūk. Var secināt, ka būs sistēma iesildīšanās laiks bijis ar citiem pasākumiem no pirmdienas jā, līdz piekdienai. Jā, būs bijis laiks ar citiem pasākumiem no pirmdienas līdz piekdienai. Un šīs sistēmas arī dos tomēr, mēs ceram, netik lielu pieplūdumu, kā tas bija iepriekšējo reizi, kad visus visiem pasākumiem vienā mirklī sāk tirgot biļetes, ka teiksim, tie, kuri vēlēsies iegādāties uz citu pasākumu koncertiem biļetes, tie arī varēs mierīgi to izdarīt, un tad varēs koncentrēties uz dejām trešdien un piekdien uz Meža parka. Un 19. datumā, tad cik biļetes būs pieejams tieši šiem kora koncertiem? Jo skaidrs, ka tie ir noteikti tie, par ko ir vislielākā interese daudz. Masveidīgākie tie arī ir, gribi, negribi, tā sanāk. Jā. Tātad, ko varētu teikt, ka labā ziņa ir tā, ka šajā reizē uz kora koncertiem būs pieejams daudz vairāk biļešu kā iepriekšējā reizē.
Tātad dalībnieku biļetes mums ir iepriekšējā pārdošanā vispār uz kopumā, uz visu grozu. Tātad ir 25%, savukārt uz noslēgumu koncertu. Daudz mazāk biļešu ir iepriekšējā rezervācijā, tātad praktiski būs gan uz ģenerālu mēģinājumu, gan uz koncertu, pieejami aptuveni kopā uz šiem abiem koncertiem, kas ir noslēguma koncerts un vēl arī tīrums dziesmas ceļš. Es teiktu, ka 45,000 biļešu vajadzētu būt pieejami publiskā tirdzniecībā. Īpaši uz noslēgumu koncertu, kur iepriekšējā reizē bija ļoti liels iepriekšējo rezervāciju skaits, tad šajā reizē tas ir praktiski ļoti, ļoti minimāls. Kas par tām iepriekšējām rezervācijām? Kas tās varēja veikt vai ir veikuši? Un tur arī savus biļešu izpirkšanas brīdis pienāk. Jā, jā protams. Tātad vislielākā daļa tie ir dalībnieki. Kopumā iepriekšējo rezervāciju procents pret visu biļešu grozu, kas ir kopā 174,000. Tātad ir dalībnieku rezervētās biļetes. Tas ir pirmo reizi, kad dalībnieks var iegādāties vienu biļeti, tātad uz kādu no svētku koncertiem. Tāda bija vēlme, un mēs šo vēlmi mēģināsim pēc labākās iespējas un sirdsapziņas izpildīt. Pārējās grupas ir ļoti nelielas, ļoti mazas. Tās ir mākslinieki, tie ir mākslinieckie vadītāji, tie ir valsts viesi, tie ir sadarbības partneri. Svētku rīkotāju un arī šī saucamā kultūras diplomātija. Tās arī visas šīs grupas, kam ir. Ar virtuālo rindu pieminēju, bet lūgums paskaidrot nozīmē, es ieju, modelēsim situāciju, pirmdienas vai trešdienas rītā sistēmā, gribu sākt pirkt, bet nevaru to uzreiz izdarīt. Ja? Man parāda skaitītāju, jūs esat rindā, gaidiet tik un tik ilgi, vai griežas mistisks aplītis nezināmu laiku, vai kā izskatās? Kā tas izskatīsies? Par to droši vien labāk varētu informēt tieši pats biļešu pārdevējs, bet principā būs tā, ka jūs iet sistēmā, un jums algoritms piešķir šo te kārtas numuru, un tad jūs redzēsiet visu informācijas pa soļiem, kādā veidā, cik ilgi jums ir jāgaida, kad jūs... Tātad saņemsiet šo te savu, cik ilgi jāgaida jums ir, tātad jāgaida, kad arī pienāks jūsu kārta un kā jūs tad varēsiet iegādāties šo biļeti. Tā kā tas būs viss redzams ekrānā. Skaidrs, ka interese, protams, būs ļoti liela, kas nozīmē ļoti liela slodze arī biļešu pārdošanas sistēmai. No sarunām, kas jums ir bijusi ar biļešu tirgotāju, vai jums ir tāda absolūta pārliecība un pilnīgs sirdsmieres par to, ka sistēma? Šo slodzi izturēs, neuzkārsies, nepazudīs kaut kur kaut kas nebūtībā? Mēs ļoti piestrādājām pie šī jautājuma, tad, kad mēs veidojām arī konkursu. Un ļoti arī tomēr detalizēt šīs te maksas savu iespēju robežās detalizēt šo informāciju iestrādājām, šīs prasības iestrādājām arī nolikumā. Starp citu arī pārsūdzībās bija tā kā pret šīm prasībām, ka mēs nedrīkstam tik ļoti precīzi un tik ļoti detalizēti vaicāt un prasīt šo te kvalitāti. Ilba atzina, ka tomēr mēs drīkstam šo kvalitāti prasīt, bet tad pretendentiem tā nešķita, tad tur bija arī sava cita veida atkal, ja, tāda pretreakcija, ka mēs nedrīkstam tā prasīt. Bet mēs tomēr to prasījām un mēs arī tad par šo te kapacitāti, es teiktu, ka mums ir jābūt pārliecinātiem, ka tas tā būs. Un arī biļešu tirgotājs to apliecina. Skatīsimies. Vai biļešu tirgotājs šīm biļetēm drīksties piemērot komisijas maksu? Protams, ka nē. Arī par to jau mēs iepriekš runājām. Daudzkārt arī presē esam stāstījuši, ka arī šī opcija ir izslēgta, jo iepirkuma prasībās nav pieļauta tāda iespēja. Spekulācija iespēja arī tiek izslēgta ar šo biļešu iegādājumo kvotu daudzumu vienā reizē, vai tur ir kādi citi papildu kontroles mehānismi, lai novērstu šādas rīcības ar biļešu pārpārdošanu? Mēs par to esam domājuši un vairākus mehānismus ieviesuši, protams, mēģinājuši ieviest, lai tas tā nebūtu. Protams, ka tā ir šī kvota. Tātad vienā reizē varēs iegādāties uz vienu pasākumu 4 biļetes, katrs pircējs, ne vairāk kā 4. Bet vienā pirkuma reizē, ieejot sistēmā, kopumā var ne vairāk kā 20. Tātad tas nozīmē, ka jūs ejat sistēmā, jums ir iespēja iegādāties uz 5 pasākumiem 4 biļetes, bet vairāk gan ne. Un tas arī ir saistīts ar šo spekulāciju situāciju. Tāpat arī... Tad arī šis biļešu cenas, mēs domājam, regulē šo te jautājumu, jo mēs atceramies, ka bija milzīgs pieprasījums. Cilvēki izpirka maksimālo iespējamo biļešu apjomu, ko vien varēja. 13. gadā tās bija 8 biļetes, 18. gadā tās bija jau 4 biļetes uz vienu pasākumu,
Un, nu jā, tad šīs četras biļetes šobrīd arī paliek. Vēl viena lieta, ko noteikti es vēlos pavaicāt. Linda vaicāja par to, vai jums ir pārliecība par to, ka biļešu tirgotājs ir gatavs. Man vaicājums, vai ir pārliecība, ka Rīgas satiksme būs infrastruktūras, domāju, pilnībā gatava. Un zināms, tas būs pamatīgs loģistisks izaicinājums, kā jau vienmēr. Arī dziesmu svētki par Brasas tiltu, maģistrālo 11. Tramvaja dzīslu, tās gatavība. Vai jums ir, kā mēs tagad moderni teikt, zināmas indikācijas, ka tiešām viss būs tur kārtībā un bez milzu sarežģījumiem sastrēgumos. Es teikšu tā, ka Rīgas satiksme un arī Rīgas pilsēta pie tā strādā ļoti, ļoti aktīvi, bet es domāju, ka tā nebūs, ka sarežģījumi nebūs, jo mēs, protams, visi redzam, ka Rīga ir diezgan sarežģītā stāvoklī ar satiksmes lietām. Ja? Bet katrā ziņā jā, visi dara visu iespējamo, bet nu, arī šī te jaunā ziņa, tad Brasas tiltu būvniecībā, ja, ka, šīs jaunās kapavietas, cik pa laikam tie atrasts, nu pat ir atrasts arī skujas veidā izkārtotais vēsturiskais bruģis, skujiņu veida, ja, tad atkal darbi iespējams, ka apstājas, tā kā jums droši vien būtu jārunā arī Rīgas satiksmes, kā to ir plānots risināt, bet es zinu, ka visi dara maksimālo. Visi dara maksimālo, bet nu, ir regulas, kuras vienkārši arī, tātad, nu, ir, nu, kuras vienkārši ir fakts, ja, Un tad ir jāskatās, kā to darīt arī no otras puses. Mēs nevaram skatīties uz jautājumu tikai no vienas vienīgas puses. Ir arī visās dažādas citādas puses, bet katrā ziņā satiksme, tas būs sarežģīts jautājums. Es domāju, lai kā arī visi censos, bet visi arī cenšas darīt labāko iespējamo. Nu, skaidrs, ka brīdī, kad Rīga ir pārrakta Rail Baltica būvniecības dēļ, arī citu lielo projektu dēļ pārvietošanās nav vienkārši vairāk pacietības, vairāk iecietības noteikti. Arī, iespējams meklēt kādas risinājumus. Varbūt ar velo jādodās vairāk. Jā, varbūt ar velo arī jādodās un tiešām vairāk pacietības un iecietības. Un arī es zinu, ka Rīgas satiksmes domā par sabiedriskā transporta intensificēšanu šajā laika periodā. Un tā kā jā, tiešām, un arī mēs esam runājuši ar pasažieru vilcienu, faktiski var izmantot vilcienu, ko mēs neesam iedomājušies, kā šī ir galvenā dzīsla, gan nokļūstot līdz Meža parkam, gan arī līdz Daugavas stadionam. Vilciens ir ļoti laba alternatīva. Tā es teiktu. Par ko ir vērts atcerēties? Jā. Nu ko, ar dziesmas un dejas auras spēku uz priekšu. Paldies, ka atnācāt šo.